Labvakar visiem NBA foruma skatītājiem, visiem tiem, kam mīl basketbolu un sevišķi NBA. Šodien es gribētu visus jūs apsveikt ar veciem trešajiem Ziemassvētkiem, bet un arī novēlēt laimīgu jauno gadu. Jaunais gads būs žurks gads, ļoti labi varētu palasīt, kas ir žurks, un katrs paanalizēt, ko žurks gads var kopumā dot mums visiem. Un arī tā skaitā basketbolu. Tā kā NBA forums numur 7 būs jūs rīcībā. Nu ko, šīs dienas programma man būs sekojoša. Tātad paanalizēsim četru Latvijas basketbola startu. Tātad 4 un ne jau tur tādu, teiksim, tādu švakuļu statistiku. Un paanalizēsim Andžeja Pasečnik, nu jau AP startu Washington Wizards sastāvā. Tur ir īpašs stāsts, un es domāju, mums vajadzētu īpaši arī par to padomāt. Tātad jūs varat arī, kā teikt, ieiet čatā un attiecīgi uzdot jautājumus visus, kas būs. Es tagad gribēšu tagad vēl, kā teikt, vēl nu, jānošēro lietas, kas būs, un tad mēs varēsim mierīgā garā turpināt. Tā, ir nošērots, nu, un tagad mēs varam mierīgā garā iet uz priekšu. Es tagad jūs redzu visus, tad ceru, kad visu varēsim arī saprast. Tā, nu ko? Ļoti interesanti ir Latvijas basketbola statistika. Tad es izvērtēju visu četras basketbolus un sastādīju savu reitingu. Un reitings ir ļoti interesants, ka ir četri basketbolisti, Kuruts, Bertāns, KP un AP, un es ielicu piecās nominācijās. Tad punkti, atlaidzošās bumbas, rezultatīvās piespēles, metienu procents un komandas uzvaru zaudē skaitu. Un ļoti interesanti, pirmo vietu izcīnīs ir KP ar 9 punktiem, Bertāns ar 10,5, AP jau ar 13,5 un Kurusts pēdējā vietā 17. Sapcīt, ļoti interesanti statistika, KP ir 17,4 un Bertānam jau 15,4. Un, kā teikt, Kristapam vienīgais mīnus, tas ir 4. Vieta metienu procentā. Nu, metienu procentu, par to atsevišķu stāsts ar viņu. Nu, par to mēs vēl, kā teikt, vēl parunāsimies un kāpēc viņam tāds ir. Jā. Nu, dabis, kad... Nu, ko, nu, īpaši stāsts ir par Andžeju Pasečniku. Nu, es domāju, ka sniegs šobrīd no debesīm nokrit to, kad Andžejs var sākt spēlēt. Nu, baigā Lazaret ir Washington Wizards, bet es jau arī pirms sezonas, tad, kad mums bija rubrika ģenerāls pret bukmēkar, jau paredzēju to, ka NBA būs ļoti daudz traumas, un es jau, kā teikt, gribētu pieminēt par to traumu, kad trauma laiks ir sācies, un mēs īsti nezinām, kā vispār tās komandas spēlēs tālāk, jo katrai komandai ir līderis iziet, tas ir pavisam cits stāsts. Un, nu, mēs vēlreiz gribētu pie tās lietas pieiet, kad, ko Andžejs izdarīja. Viņš sezonas sākumā varēja iespējams parakstīt Eiropā, vēl kaut kur, bet tagad tas stāsts ir ļoti vienkārši. Viņš aizbrauc, patrenējās, galīgā parādīja sev, viņš cik ļoti varētu viņa soctīklu lapās ieiet, pasīties, kā viņš trenējās. Nu, tur duši vien visi ieslēdzi no tādas mīna, nu, ko viņš tur mētās, nu, ko viņš tur fiziskā. Mēs redzam, cik viņš stabili fiziski jūtās tagad, jā, nu, es neteiksim, ka viņš kā viņš krit ārā te pavasarī izlasē un visur, tad tagad mēs viņu redzam, viņš NBA, nu, labi, viens ir tāds, ka NBA vieglāk ir spēlēt, jā, nekā citur, bet nekā, piemēram, Eiropā vai kur, jā, tur lielāk plašums un iespējas lielāks ir tur piespēle dabūt un meistarība labāk un katrā gadījumā tas tās. Un tad viņš lēnām garām tika pie komandas, parakstīja arī
divu pušu līgumu, divu virzienu līgumu, kurā viņš var piedalīties. Un viņam jau ir vidējā statistika 10,2 punkti, 4,6 rībā, 0,8 piespēles un gandrīz 60% metienu no spēles. Nu, godīgi sakot, man ir ļoti pārsteigts, kas te turp, kāds te tas turpinājums būs. Kad nāks tie lielie spēlētāji, kur viņš ir, bet es jums uzreiz varu pateikt vienu lietu. Eiropā ir slimi, Eiropas klubi ir slimi ar to, ka ierauka ir NBA laba statistika, nu daudz maz. Un mēs noteikti, mēs redzam, Dair Bertānu parakstīšanu Himkos pa 800 tūkstošiem, ja, bija rezultāts ne jau tam, ka viņš pēdējā gadā labi spēlē, viņš spēlē ļoti slikti spēlē, bet viņi parakstīja tikai tāpēc, ka viņš ir NBA spēlējis, un nu, ja tu esi NBA, nu tad te viņi var parakstīt. Andžēm Pazišņikam arī šobrīd jau ir no tās komandas, ja viņi kaut kādā veidā gribēs nu, nolikt malā uz gālu līgu, noteikti viņam uz Eiropu ceļš ir vaļā. Tagad ar tādu statistiku piedod, ar labu kontraktu un viss čals ir, bet tās nav beigas. Tagad jau viņi sāk salīdzināt ar KP, ka viņam ir tas, un mēs pat nejaukosim, ka viņš pat parakstīs vai kaut kur aizmainīsies un spēlēs citā komandā. Katrā gadījumā liels prieks par 4. NBA spēlētāja latvieti, un es domāju, kad tas ir pārsteigums visiem. Nu, arī sācis spēlēt ir Radions Kuruts, arī tai pašā Bruklins Nets notiek arī liels pārmaiņas, mēs redzam, arī traumēts ir Kairi Irvings, plecs, nezinu, treneris saka, operācija netaisīs, un līdz ar to mēs redzam, ka tai komandai arī, bet viņi play-off zonā ar visu to, un es godīgi sakot nezinu, vai tur notiek kaut kāds pārmācīšanas darbs ar Radionu, vai tur viņš tiešām tik švaks, nu kā, ne, nu, spēlētāji tiek paši visi, vieta it kā ir, nu, baigi gribās tomēr, baigi gribās vairāk, vai lai tas čals spēlē, nu, nav viņš pelnījis to, ko ir, bet, nu, viņš arī galīgā labi spēlē un tā tālāk, tā kā cerēsim, Radion, ka tu mūs vēl iepriecinās, tātad, nu, paipies teicis, nu, tagad kādu dāvim Bertānam. Nu, es teikšu tā, Dāvs bija sasniedzis savus griestus. Nu, tādu spēli, man liekas, neviens Latvijā nav redzējis. Varbūt jaunas līgā, ka viņš tā lādē, ja? Bet to, ko viņš tagad darīja NBA. Bet kas ir NBA? Nu, apskatīties turnīru tabulu un uzvaru zaudējumu skaits. 9 uzvaras, 21 zaudējums. Tātad tā komanda var atļauties tādas trakas metienas, nu, kaut ar iemests, ja? Jūs iedomājieties, ja šitā te mest visas komandas, nu, nu, tur to komandas uzbrukumu būtu grūti noslēgt. Tā kā cepur nost Vašingtonas trenerim, kurš atļauj Dāvim šobrīd to roku izmēģināt kārtīgi, un viņš nav piekrāps tādā ziņā. Viņš jau dara, bet man nepatīk tas, nu, ka komanda pārāk daudz zaudē. Bet, nu, ir ļoti daudz traumas. Es domāju, ka viss atnāks apakaļ, kad tas rezultāts būs daudz, daudz labāks. Katrā gadījumā novēlēsim Dāvim veselību. Nezinu, cik viņam nopietni traumi ir augšstilps. Nu, mums kādreiz, ka augšstilps nosēdā, mēs saucām to pa stīvo. Nezinu, cik tas stīvais ir stīvs, bet skaidrs ir, kad NBA tāpat uz laukumu nelaidīs. Vienkārši tā, lai viņš pazīmētos. Es domāju, ka viņi izārstēs līdz galam. Un pareizi ir nav ko. Bet jautājums stāv, ko tad tālāk darīs viņš? Nu, man patīk te izteikumu to, ka Dāvs teica, ka viņš labprāt palika Vašingtonā. Tas tāds viens labs, kā teikt, ir nu, tāds signāls Vašingtonas vadībā. Vašingtonas vadība saka, ka mēs esam mieri arī ar viņu uz ilgāku sadarbību. Nu, ko? Katrā gadījumā viņam nav ko daudz domā, bet mēs zinām amerikāņus. Amerikāņi saka vienu, dara otru. Būs izdevīgs piedāvājums kaut ko dabūt bez kontraktu. Cilvēku viņa aizmainīs. Nu, ticiet man, tur biznesa pirmā vietā nevis cilvēciskās attiecības. Nekad tā nav bijis, tur draugu nav. Tā kā es pat neizslēgtu, ja Dāvu kaut kur aizmainīt. Tāds variants arī. Šitās draudzīgās sarunas pirms vienmēr ir biedē mani. Nu ko, nu pa pēdējo latviešu basketbolistu par Kristapu Purziņu, nu arī iepriekšējā naktī viņš ir, nu tā kā šonakt viņš izmežģīja potīti, īsti nevar saprast, cik nopietni. Viņš saka, ka nekas nav, kad negrib izlaist spēles, ka spēlēs.
Bet kas ir interesantākais? Interesantākais tas, ka komanda uzvar, komanda labi spēlē. Nu labi, es par to mīnus 30 vispār, ko mēs skatījāmies, vispār negribu komentēt. Tādas spēles gadās vienreiz NBA, tas vispār ir arī retums, un tāpēc ir tik uzsvērts. Tā kā, nu, visu lamā Karlēlu. Bet, nu, Karlēls ir tāds, viņam ir priekšā papīrs. Katrs spēlē dod iespēju, ja viņi laikā nespēja, nu tad viņš nākušies pieņem lēmumus. Viņš neraus spēlētājs izējot, tāpat kā viņa taisa kombinācijas. Nu, es tad vajag negribēt. Es saprotu, ka man arī bija sūdīgi ap dūšu, un jums bija došanas sūdīgi ap dūšu tādu spēli zaudēt no plus 30 un 15 minūtēs nozaudēt visu, kas bija. Jā. Tas bija brīnums. Jā. Bet kas attiecās par KP? Nu, tagad es nezinu, mode NBA sāk Barclays un visu mācīt, Karlēlu mācīt, nu, kad nevar maksāt cilvēkam tik daudz, un ka viņš tikai met un neiet sodu laukumā. Kaut ko mēs redzējām, ka viņš ļoti daudz gāja, vairāk nekā parasti, bet tagad sākusies kaut kāda, es nezinu. Visi lielā mani eksperti parādījušies, nu visiem vajag baig pateikt savu viedokli. Nu nezinu, es esmu piesardzīgāks. Es gribētu, lai Kristaps tomēr vēl kādu, nu šito sezonu tā kā iejūtās, nu lai viņš nospēlē sezonu. Vienmēr viņš dabūs traumu nopietni. Nu viss, nu tur vispār viņi lamās tā kā suni. Lai viņš spēlē, kā viņš māk spēlēt, ko tie cilvēki sāk te visu tracināt. Un iespējams viņš satracinās, viņš iesturtē barā, apstāties, kas notiek. Kā barā ieiet 2-3 cilvēki virsū, tur nejauš maz kustību un tu pat negribot traumu dabūs. Tā kā es esmu par to, lai nelamāt, un arī jūs, tie, kas skatās, es domāju, esat iecietīgāk un... Jo komandai ir 20 uzvaras 10 zaudējumi. Kas to bija prognozējis? Tad ir divreiz uzvaras vairāk kā zaudējumi. Un komanda ir stabila pieciniekā. Un es domāju, būs stabila play-off zonā, ja abām spēlētājiem nebūs traumas. Tā kā novēlēsim Kristapam arī veselību, bet nu, Dallas pārsteidz. Un es teikšu tā, mans reitings ir Kristaps Poziņš, Bertāns, Pasečņiks un Kurucs. Interesanti, ne? Kas to būtu domājis pirms sezonas. Nu, ko Latvijas sadaļas beigšu, sākšu otro jautājumu, Ziemassvētku spēles, tur citu, es nostījos gan visas spēles, pie viens jauninājums, nu, varbūt jūs redzējat, kā kameras tika izlikts, no augšu, no sāniem, notiek atkal kārtējais NBA, kā teikt, eksperiments, lai tos cilvēkus varētu kaut kādā veidā pievilkt klāt. Nu, es nezinu, jums patika, nepatika, bet jocīgi bija dažreiz skatīties. Skaidrs, ka kaut ko pazaudēja, kaut kādas tur match-ups, vēl kaut kāds vājo pusi pazaudēja, bet principā tas bija jau kaut kāds jaunās paudzes, kaut kāds televīzijas parādīšana. Jā? Nu, tāds eksperiments notika, nezinu, patika, nepatika, bet nu, es domāju, bija viena spēle vispār, kā varēja skatīties. Tā bija Los Angeles derbijs. Nu, par to atsevišķi es gribētu arī pateikt, es teikšu tā, nu, godīgi sakot, tās komandas ir fināli cienīgas. Bet tagad pateikšu, ja, tas, kad tur Clippers ir vinnējis, manuprāt, neko nenozīmē. Skaidrs, mēs redzam, ka Lakeriem pietrūkst viens spēlētājs, perimetra labs spēlētājs, tāds Vings. Nu, un te jau kaut kādi eksperti jau teica, nu, vajag Bradley Beal pieaicināt, vai Harrisu, vai Bartonu. Vai, teiksim, vēl kādu spēlētāju, kur var iemainīt, lai pastiprināt, lai, jo viņi bez viņiem nevienās. Skaidrs, ka es nezinu, kādā veselības stāvoklī Lenārds. Viņš tas spēlē, tad nespēlē. Nu, labi, Pauls Džordžs šodien, kad dzīvē nav nospēlējis visu sezonu. Un pats galvenais, Lebronam ir trauma. Un traumu izraisītājs ir mans vecais... draugs Beverlīs, ja, kas, es domāju, tagad ir palicis pa tādu slikto puiku, man viņš sāk krist uz nerviem, un es īsti nesapratu, ko viņš to ar to Lebronu visu laiku iespēlēs. Ta ņiedis, ta šito, ta rāda, ta vēl kaut ko izrādās, kad tāds fakts bija palicis garām, kad viņš, kad Lebrons atnāca uz Miami, Beverlī atlaid. Un viņš dažvien ir tik škrobīgs iekšēji, ka grib tagad kaut kādā veidā atriepties. Nu, atriebība nav laba lieta, ja. Kaut gan apstāties, kā viņš jau Westbrook tur ņemās un vispār, nu, nezinu. Kādiem jau patīk tāda Rodman tipa, kā Beverlīs, bet, nu, iespējams, kaut kādu asumu viņš iedod, bet nu, katrā gadījumā viņš bija inicētors viņa traumē, un mēs redzam, ka tagad tā trauma, nu, it kā ļoti nopietna nav, bet
Bet vadība saka, ka LeBron laidīšot laukumā tikai pilnīgi veseli, un viņi negrib play-offā viņu pazaudēt. Skaidrs, ka viņi play-offā būs, no kuras vietas galīgi nav svarīgi, viņiem interesē tikai pirmā vieta. Mēs redzējam, cik viņi spēcīgi ar Davis. Pick and rolls LeBrons Davis vienkārši nav nosedzams. Ja? Un vēl jāatrod perimetra spēlētāji, kuri gan spēlē aizsardzībā, gan zvēl. Katrā gadījumā man Lakers patīk. Es domāju, ka būs švakā, godīgi sakot. Nu, Clipperi, jā. Nu, Clipperiem jau bija sastāvs gatavs. Atnāca divas superzvaignes. Nu, skaidrs, tur baigi grūti nav. Treners ir labs, ļoti labs. Čempion treners, zin kā uzvarēt. Tā kā pa Clipperi jautājumu nav. Nu, jautājums ir, ja Lakers grib šogad vinnēt, un LeBronam tiešām maz laika ir, tad viņiem ir kaut kāds treids jātais. Pārējās spēles bija tādi. Iespējams, Warriors bija ļoti interesanti. Houston apspēlē, ar citu. Varbūt, ja jūs sakojat līdz Houston spēlē, jūs mazliet, kas notiek vispār ar Houston, pret Houston komandas, kas spēlē pret Houston. Sākās inovācijas. Tad Steve Kerr pateica, ka viņi pielieto inovatīvu aizsardzības spēli pret Harden. Tad, ko tas nozīmē? Mēs redzam, viņi tur pat divi, tā visādi. Starp citu, Lux Waltons Sacramento pielietoja viņam vienkārši zonu, bērnu, sportskolas zonu. Nu, tur visādi varianti ir, kurš spēlē pret Harden. Tad vairāk viņam neviens neļaus, mēs 60. Nu, ja tie ļaus, jo tā komanda ir tāda, nu, mēs redzam. Ja tas 60 neiemet, tad tur nekas nav. Ja? Nu, principā tie pārējā ar Westbrooks varbūt to statistikas savāc visur, bet tā komanda nav čempiona komanda. Jā, Hardens tur ir individuāli spēcīgs, bet ir team play. Un es redzu, ka team play sāk pret Houston. Mēs redzējām arī, ka Dallas spēlē pret pirmo reizi Kārlēls pielietoja to saucamo double team un tas nostrādāja. Ja? Tā kā es domāju, ka vairāk arī tāda, manuprāt, interesants spēles nebija, un te jau arī izteicās to, ka nav īstās spēles, vajadzēja Dallas likt ar kaut ko, un nu, tas līderis vajadzēja likt. Milvok, teiksim, dabūja kārtīgi pa mīzi, ja, no Filadelfijas un Vegas tik tur, bet no Ataku Kumbo bija trauma, kaut. Bet savu citu arī sākās lielais traumu laiks, ja, mēs redzam, piemēram, uz cik laika, lai Browns izies, nezinām, cirksnes, Jānim sāp muguru. Nu, viņi visi grib spēlēt, viņi grib kaut kāds rekords sastāvēt, bet, nu, un tas arī jautājums, ja viņš izies. Nu, Irvingam es jau teicu, plēcstāt, Bradleys Beals izgāja ārā, nu, tā līderi iet ārā, un mūsu Kristapam tur un tā tālāk, un Bertānam ir traumas, tā kā lielais traumu laiks ir sācies. Nu, ko, kas vēl bija interesants? Interesants ir vēl tas, ko es gribu par treidiem parunāties to, ka veselu čupu New York spēlētāji pieprasa mājiņu. Nu, jums tas ir pārsteigums, ka New York Knicks pieprasa mājiņu. Kā tur Morris un vēl sazina kas. Viņi tikai grib, viņi teica, ka viņi palika, nu, Robinsons un Gigi pārējie var visi, ja būs labs piedāvājums atdot. Nu, ko, nu tā ir super komanda, kurai mainās par 200% komandu katru gadu. Ja? Brīnos, kā tie vadītāji vēl ir palikuši, tā kā. Un vēl viena interesanta bauma, kur parādījās tas, ka nu, kad Houston varētu aizmainīt Westbrook. Jūs ticam tad? Nu, es teikšu, ka tā, viņam ir 30 miljoni šogad un 3 gadiem ir 132. Tad, ja viņi varētu dabūt labu piedāvājumu, mēs redzam, nu neiet Westbrooks kopā ar Harden, jo tur jābūt citam tipu spēlētājiem. Ja? Nu, kaut kas tomēr Houston nepietrūkst. Nu, Westbrooks... Kaut gan ir bišķi labāk, bet kaut kas nav. Ja? Tā kā es domāju, tā ir tīra Harden komanda, tā nav Westbrook. Nu, ļoti interesanti, ja šāds pavērsiens notiks pirms play-offiem. Varētu izteikt arī savu viedokli. Tā, nu, pārēsim pie tādām interesantām lietām, kā, piemēram, Dončičs ir ar Jonathan Brandu noslēdzis līgumu, un MG ir, nu, godīgi sakot, viņi tā izslavējis. Viņš parasti to nedara, ja, tā kā, nu, Dončič ir pelnījis, zin, ka Latvijā ir daudz fanu un daudz antifanu, zinot to, ka viņš nedod bumu Kristapam, bet tas tā, tas ir sīkums, bet, principā, Dončič ir jau izteicies, nu, te, pa viņu izteikšies, ka viņš ir jaunībā tā kā mazais Magics Johnsons, nu, tā kā, es godīgi sakot, es nezinu detaļas par brenda noslēgšanu, bet, nu, tas ir liels, es varu kaut kad taisīju vienu podcastu, par to Jordan Brandu,
ka viņi izvēlās jaunas spēlētājas un, un ar nākotnes vīziju. Nu, Dončičs atbilst pilnīgi. Tā kā ļoti interesanti. Vēl viena lieta par New York, varbūt jūs zināt, nezināt. Ir tāds Fats Joe repers, kurš piedāvā sevi kā galvenā trenera asistenta. Viņš ir, ja es nevaru, ielūdziet mani, es zinu, ko darīt ar komandu. Ir man, es kādā vispār cirks ir aizgājis New York, ka jau reperi piedāvā sevi par treneriem. Ja? Tā kā, nu, tas tāds no amizanta situācijas. Nu, pa Zionu. Es domāju, daudz gaida, visi līga gaida Zionu. Es arī gaidu, es domāju, visi gaida, un tāpēc arī Pelikāns ielika tā saucamās Christmas game, bet viņi gan labi nospēlē, jā, bet vispār, nu, tā komanda ir pēdējās vietās un vispār vismazāk skatītāji, vislētākās biļetes, citādi tur maksā kaut kā, nezinu, $20 biļete. Tu zini, cik uz Lakers un Clippers biļete viens Jacks nopietns pirmā rindā ir par 35,000 divas biļetes. Tas 17,500 un 20 eiro. Skaists salīdzinājums, tā kā pa Zionu, nu, es nezinu, viens te palaids bija, kad Zionam tagad māca skriet un arī staigāt un vispārējo. Nu. Barklejs arī varētu atrast video, kur viņš ir izteicies par to, kā viņš viņu trenētu. Nu, vispār kaut kāds ārprāts. Ja? Nu, tagad viss māca, bet skaidrs, ka Zions ir vajadzīgs. Nezinu, man nav informācija, vai viņš iznāk šo sezonu vai ne, viņš droši vien grib, bet nu, es domāju, ka līga viņu neizlaidīs. Nu, tas ne līga, bet klubs neizlaidīs. Jā, pārāk liels risks atkal dabūt. Nu, vēl viens faktors, ko es vēl viens tāds interesants fakts, ko es gribēju pateikt, ka Kanters ir atnāca uz spēlēm ar uzrakstu brīvību visiem. Nu, tas čals cīnās ar Erdoganu, viņam ir cit, arī uz laukumu mēs redzam, viņš spēlē tādu, nu, jā, nav tā spēle viņam tik laba un labi Bostonai vai garos spēlētājs, bet nu, viņš tur kā backups tur iedarās, punktiņas nes, bet viņš vēl joprojām staigā par visā, staigā, kā var pateikt, staigā visādos politiskos tur aprindās un reklamē visu tās lietas, ka paldies, ka jūs man aizstāvēt. Nu, vēl viena tāda satraucoša ziņa ir, ka NBA, reitingi krīt NBA, bet tas televizijas reitingi. Latvijā krīt, Eiropā krīt, pasaulē krīt, Amerikā krīt. Televīzija vairāk neskatās. Bet ir ļoti liels kāpums NBA League Pass, ja, kurā mēs ļoti labi redzam par to, ka 1,6 miljārdi ir pasūtījuši šo League Pass, un tas ir iespaidīgs vispār. Jūs apmēram pareiķiniet, cik ir maksā un cik ir 1,6 miljārdi. Ja, tā kā ir. Bet nu ir visādas interesantas statistikas. Katrā gadījumā pasauli iet uz ļoti lielām izmaiņām. Tieši, ka jaunatni vairāk neskatās televīziju, viņi skatās visu gadžetos. Un līdz ar to jāmaina stratēģija. Un kura līga pirmā to sāka stratēģija, tā arī uzvarēs. To es arī gribēju pateikt. Bet sākās balsošana All-Star. All-Star Game sākās balsošana. Tā kā lūdzu ņemiet, neslinkojiet, ņemat visu, atbalstot latviešus. Vienas puses, no otras, es domāju, gan Kristaps, gan Bertāns var abās pusēs mierīgi likt. Apskatīsimies. Mēs tā kādreiz savā laikā Girgensonu arī vēl. Tā kā neesat slinki, paskatīsimies, kas kur notiks, cik tālu viņš tiks, jo par pāriem mums no jāuztraucās. Nu, vēl kāds jaunums vēl pateikt. Nu, pateikšu to, kad man būs intervija ar Aimondu Vējonu. Nākošu nedēļu, jums kādu jautājumu, jūs varat viņam uzdot ar manīm. Un paprasīšu, ko tad elpos nākošos 4 gadus basketbols. Ja? Prezidentūra, viņš ir savu pabeidzis, kā Latvijas prezidents. Nu, tad sāksies jauna prezentatūra. Tā kā ļoti interesanti, kāda būs viņa koncepcija, un tā kā būs ļoti interesanti intervija, domāju. Pa prognozes beigās es pateikšu. Nu, tagad ķeršos pie jūsu jautājumiem. Oi, kur viņi daudz saskrējuši. Sveiks! Jūs just know, saka. Tavuprāt, vai KP6 tiks All-Star Game spēlē? Nu, es domāju, savu, ja? Viņam ir labs reitings spēlētāju vidū. Vispirms, kapteins viņu varētu izvēlēties. Man tā liekas. Pieciniekam? Nevar saprast. Čau, Valdi, prieks, ka taisi šādas streams. Spiežam laikus. Spiežiet laikus. Nākat klāt. Tagad es domāju, ka tāda tik liela auditorija basketbolā, kāda ir tagad mums, nav nekad bijusi, jā, un te varbūt,
tas, to, ko dar Čaļa NBA, viņi jau to basketbolu Latvijā popularizē. Bet Latvijā basketbols grims. Tas ir cits jautājums, ko es arī Twitterī izteicies dažas un gribētu arī ar prezidentu Vēju un parunāties ļoti daudz jautājumu. Kā lai paceļ basketbolu, lai mēs sagatavotu nākošos Purziņus, Bertāns un tā tālāk. Jo mēs saprotam, kad ļoti daudz lietas ir jāieliek pamat labi, jāatrod spēlētājs un nesačikarēt viņu. Lai nav divreiz jātais krustaniskās saites un vēl tādas lietas. Tās ir jaunatnes līgas problēmas, kuras ir jārisina vadībai un aizliegt šīs spēles un neļaut pārspēlēt. Un mēs redzam, ka Amerikas NBA lūdz Amerika Amateur Association, tā kā sporta asociācija līdz 18 gadiem, lūdzu līdz 14 gadiem nespecializēties. Lūdzu nespecializēties, trenējiet tos bērnus, bet nespēlēt to basketbolu. Piesim tālāk, uz čempi, čau, trumuli, paldies, sociālais dienests, jā. Jā, ok, kā jums šķiet, Mavs vajadzētu piesaistīt Kuruci? Ejiet un piesaistīt, viņam ir 4 gadi 7 miljoni, nu kurš, viņi kaut ko gribēs dabūt, bet es teikšu, ka Radions iedarētos Dallas pēc spēles stila. Tur ar viņam bumbu iedot vairāk, tas tāds labs joks pa viņu, ja, ka viņš prasīja vairāk bumbu, lai iedot. Bet, mēs te neesam noteikti. Bet iedarētos viņš iedarētos, man pēc. Bet, cik viņš interesants būs, vadībai, nezinu, to nezinu. Kā domā, vai Slovenija tikpat daudz runās par KP, kā mēs šeit pat Dončiči? To mēs nezinām. Kāds zina Sloveniju valodu, ieiet viņas sota saitos. Nē, Dončiči ir es pateikšu, brīnumbērns. Es viņam īsti neticēju. Bet tas talants, ko viņš dara, vienkārši abrīno. Es tādiem wunderkindiem parasti neticu. Vai viņi nospēlē un pēc tam pazūd, bet būs jātic brīnumam. Dončiči ir brīnums. Cik augsts tavuprāt būtu Dallas bez Dončiča? Domāju, viņi cīnītos pa play-off, bet ja Kristaps spēlētu kā līderis un dabūtu labāk pirmo numuru, viņi varētu tikt ar astotnieku. Ļoti labi team play vispār, ļoti labi komandas spēlē. Tu esi. Valdi jaunībā varēja iedankot? Varēja. Es pat 81. Gada čempionātu noslēdzu pēdējo metienu ar danku. Tā kā nevajag man lūdzu tik zem ten likt zemā. Vainčēs nav tev pārsteidzis labo sniegumu. Es jau to izteicos, ir pārsteidzis. Viņš, kā teikt, ir bijis manā tur acis uzraudzījā. Mazurs trenējies, tur redzēja, kā viņi. Par to es vēl varu izteikties daudz un interesanti, bet tas ir cits stāsts, bet man prieks, kad ir rezultāts. Tā. Vai APSPS noturēties Vizards rotācijā, kad ir spēlētājiem? Es domāju, ka nē, bet viņš sevi parādījis. Viņam neko nevajag vairāk. Viņam ir vārds. Viss. Viņš zina AP un viss. Viņam ir vairāk super aģents Kalnīts, kas ir, godīgi sakot, kaut kāds brīnumbērns, kā pie viņam atdod spēlētājs, viss spēlē. Nezinu, jāpaskatās kaut kas dziļāk, kāpēc tur tā visiem tik labi iet. Domā, Zajons izies laukumā šajā sezonā? Domāju, ka neizies, bet līgai viņš ir vajadzīgs. Nevis man, bet mums visiem viņš ir vajadzīgs. My name is Luka, esiet redzējuši šo dziesmu, Sloveni ļoti pacentušies. Skaisti. Viņš tā mazais šaks. Tā, traumām ir KP. Nekas jau traks nav. Ventspils noliks karot vai turēsies bez Lemberga. Es godīgi sakot, man vienmēr Ventspils bijuši ir pretinieki un vienmēr arī bijuši. Lembergs ļoti daudz slikt man ir izdarījis. Kad bija brocēni, ar tādām sliktām metodēm viņš tos brocēnus nīcināja ārā, cik vien varēja. Bet, zin kā, nav jau ko tur daudz, es ļaunu neturu. Tāds viņš ir, un katram mums ir, mēs visi dabūsim pēc nopelniem. Tā kā šeit, bet Ventspils ir Ventspils pilsēta, un tur viņi tik daudz ieguldu sportā, ka viņus tā kā nevajadzētu baigi tur nosacīt. Zin kā, žēl, pilsēta tas, ja tur, tieksim, es jau arī runāju ar šeit ar cilvēkiem, kas nākotnē pārņems to Ventspils brīvost un visas teica, tikai neiznīcināt Ventspils basketbolu un futbolu. Redzēs, kas tur būs. Ļoti interesanti. Kādas opcijas ir apēt divversina līguma ietveres? Es nezinu. Principā, būtu jāpazina Kalnītim, lai viņš man pastāst. Elis, gan jau
turēsies, bet būs Liepājas līmenī. Nu, kādā līmenī mēs nezinām, bet to rādīs laiks. Kā Vējons var būt LBS prezidents bez angļu? Tas ir labs jautājums, bet viņam ir labs. Tā ir laba angļu valoda, daudz maz. Nu, ne visiem mums ir laba angļu valoda, mums padomu skolu to neatļāva, mums angļu valodas mācība dažās skolās pat nebija. Tā kā jums šodien jaunajiem ir iespējas vairāk to angļu valodu mācīties un darboties. Mums kādi viņi, tādi viņi ir. Tā kā ir šneps, kas darbojās, gan jau viņš iztulkos viņam. Es nedomāju, ka Valdim Vainam arī ir angļu valoda. Tā, es jau vairākus gadus esmu zaudējis interesi par LV sportu, bet tagad notiekošais NBA ar LV čeļiem man ir atgriezis interesi. Malac Zomaks, man arī. Dončeč jaunais Jordans, nē, viņš līdzīgs ir Magicam. Jordans jau bija ļoti atlētisks. Kā domā, kāpēc KP procents tā kā jojo augšā lejā? Nu redz, es jau teicu, ka viņam ir 40%. Es domāju, tas saistīts ar traumu un vēl nav pieredze. Nu, vēl viņš nejūtās īpaši, īsti vesels. Nu, tā kā, nu, es domāju, vajag laiku, nu, tad pāris mēnešus pagājuši, nu, nevajag jau, tad 30 spēles pagājuši. Nu, lai nospēlē sezonu, nu, tad skatīsimies. Tā, kurš no latviešiem nākamais spēlēs NBA? Nu, ko es teikšu? Es domāju, ka mums ir divi ļoti labi kā... Nu, vispār es teikšu pa Jānu Timu. Man būs drīz saruna arī ar viņu, es gribētu arī viņam uzdot jautājumu. Nu, nav ko tur sēdēt taisa Kimkos, nu, lai viņš pamēģina vienu gadu nospēlēt. Viņš ir tas, kas var spēlēt, mierīgā garā. Un vēl es domāju, mums ir gan Kuruts jaunākais brālis, Arturs, gan arī Arturs Žagars. Ja? Tā kā mums ir ļoti divi perspektīvi čaļi, kuriem ir diezgan liels izaugs, bet tur vajag fiziski. Fiziski vēl izaugt vēl fiziski, jātrenējās. Un mēs redzam, ka arī Žagaram ar potītēm, viņš maz spēlē, bet, nu labi, jāpapēc tas jautājums no citas puses. Tā, kā tev šķiet, vai Latvijas izlases varētu atspēlēt New York Knicks? Nekad. Nu, tur tomēr ir līmenis baigi augsts. Nu, nevajag. Latvijas izlases. Nu, labi, ja mēs iziet un kaut kādu draudzības maču spēlēt, nu, nezinu, jau tādī brīdī, kāda būs New York Knicks, varbūt tur atnāks trīs zvaigznes. Tur, piemēram, viņi grib ļoti taunas paņemt tagad un vēl tur kādas, un gan jau viņi tur savāks kaut kādas banānas atkal pilnas. Andžējs Piķi no Philadelphia dabūja kā pirmā raunda piks vai patirs Baba Zaza. Viņš pazaudēja tās, nu, Philadelphia atteicās, un viņš palika brīvais aģents. Nekāds piķis nekur neeksistē. Ja viņi... Vot ļoti labs jautājums ar citu pa Philadelphia. Nu, baigie banāni tie Philadelphia. Būtu kaut ko dabūjuši pa viņu. Vai uzskat Blūmam sakāpus galvā, kā tu uzskat Kristaps Valdi? Nu, es savus auzēkņus baigi negribu baigt, kā var pateikt, šobrīd lamāt vai kaut kādā veidā kritizēt, bet es ieteiktu viņiem vienu lietu arī, Blūmam un Kristapam un Janičēnokam un visiem, kas beigs basketbolu, nu, ziedojiet visu savu veselību jaunatnes basketbolu. Es to darīju 15 gadus, man neviens pieminekli par to neliek, bet es ziedoju, kaut ko izveidoju, kaut kas sanāca, kaut kas nesanāca, bet, nu, šobrīd ir 4 NBA spēlētāji. Es Jānim ieteiktu, nu, nevajag nekādu viceprezidentu posteni, bet vajag iet un strādāt, visi, es skatījos, Helmaņi, Vecvagari, veseli čup, kas atnāca, nu, visi grib trenēt lielā komandu. Nu, ejiet un pastrādāt ar jaunietni. Ar jauniem čaļiem viens 5-7 gadus. Tas būs liels iegums Latvijas basketbolam un arī viņiem pašiem. Un tad viņiem būs vieglāti. Nē, visi grib uzreiz lielās komandas trenēt, baigie trenēt un tā tālāk. Un vai arī vadīt. Nu, es domāju, ka pas apkāršanu galvā ir cits tās. Tātad Monika Saula, strēlnieks ir tikpat labi, arī var spēlēt. Spēlēt var, bet viņam nav tās, nu, jau nav tā fiziskā jauda. Viņš ir gudrs spēlētājs, tīrais Eirolīgas spēlētājs, kurš māk izmantot. Un viņam tehnika viens uz vienu arī atbilstoši. Es domāju, viņam ir labākā viens uz vienu apspēlēšanas tehnika Latvijā. Tur bez zabām pusēm viņam ir labas kustības. Bet ja viņam būtu bišķiņ vēl atlētisms, domāju, viņš NBA spēlētājs 200% būtu. Kāds ir tavs viedoklis par Ralfiņu Plēnicu? Kāpēc aiveņš viņu, tu BKV menedžerīt visu šos gadus nevarēt? Nu, viņš jau viņu patriec. Es domāju, paņēma apakļu. Nu, nav tie menedžeri Latvijā, kas tur var. Ralfs ir pieredzējis, starp citu, viens no jaunatnes līgas
pirmajiem tiesnešiem, mēs visi kopā sākām, tā kā es viņu labi pazīstu, tas, tur jau ir vairāk, varbūt Aivars, tur, kā teikt, ir pie vainas, nevis Ralfs, tādā ziņā, viņš jau dar, ko var, pild, ko saimnieks liek, bet, nu, cik, neteikšu, ka viņš ir slikts menedžers, nu, mēs redzam, kas citos klubos notiek, tā kā es viņu baigi nelamātu, tur, tādā ziņā, nu, un arī viņiem labāk redzams. Cerams, ka Kēpi nebūs kā biedriņiem, dabūs lielo līgumu un karjā aizgāt. Nu jā, bet biedriņš jau ilgi gāja lielo līgumu, arī tādā ziņā viņš. Bet nu žēl, ka Andris žēl, ka viņš varēja spēlēt vēl pakaļ cēner minimums gadā. Viņš jau varēja spēlēt, es nezinu, tas ir apbrīnojums. Es domāju, ka visi NBA brīnās visi. Viņa veselība bija, visi bija, viņam vajadzēja tikai vasarā patrenēties forši un viss būtu ok. Nē, viņš izdomāja pabeigt karjeru, nu, interesanti. Tā, Mavs varētu Boban aizmanīt Epijot, labs jautājums. Cīt, Bobans tā ir klasika, ja? Nevajag Boban, neviens nemainīs. Efektīvs viņš ir kaut kādiem brīžiem, tā kā tako fals, kas iznāk visu publiku ekstāzē, un tāpēc ir Boban. Ja šobrīd LV4 labāk ir pret LTA, kurš kuru? Nu, skaidrs, ka Latvija ir stiprāk par Lietuvu pilnā sastāvā. Bet tā ir tikai uz papīra. Mēs nekad latvieši... Un šeit, es domāju, kaut kāds faktors ir viens cits faktors, kas neļauj redz. Lietuva ir bijusi nācija. Un viņi ir visi kopā, ka vajag viņi salzās. Latvieši nekad nav bijusi nācija. Mēs nekad nevaram būt kopā, jo redz, viens izdomā spēlēt. Apvienotā izlasē otrs, tas trešais, tam ceturtais, tas. Un mēs nekad nesanāksim kopā un nespēlēsim. Nav mums tāda. No Vicks, kurš šāk devāja vecīši, es visi te nomaksāšu spēlēsim. Es ļoti ceru, ka Kristaps to varētu izdarīt, pats savākt visu izlases, es pateikšu, es spēlēšu, un davai nākiet un spēlēt. Un viss kārtībā. Nu, es ļoti ceru, ka tas kādreiz notiks, bet es teicu, kamēr Latvija nebūs nācija, mums neredzēt tādus priekus. Spurs tiks play-offā, domāju, ka netiks, jo, nu, vispār es domāju, man bija pat viens podcasts par Spurs. Nu, es domāju, ka tur tajā komandā ir divas lielas problēmas, tas ir Eldridge un DeRozans, kur vispār neatbilst vairāk līderu lomai NBA, tādiem, es domāju, ka viņam jātais kaut kādi treidi, nu, tur liels izmaiņas jātais komandā, jā. Tā kā, nu, tur citu tagad Morris varēs dabūt San Antonio, dēļ kā Bertāns aizgāja uz Vašingtonu, ļoti smieklīgs tāds vispār gadījums, jā. Tu vēlies, lai NBA ievērš 4 punktu līniju, es vēlos, es vispār esmu reformātārs pēc dāmas, es arī daudz reformas, es vispār arī jaunatnes līgu un visu, kad veidoju visu basketbolu, es to darīju tikai tāpēc, ka es esmu reformists. Piemēram, man šodien nav ko darīt nekādās struktūrās, tāpēc, ka ja nav jādara reformas, es tur nav ko darīt. Jo es iekšēji to nevar pārvārēt, tās reformas. Nu, ja tur ir vienkārši sēdēšana, naudas saņemšana vai kaut kāda tur ikdienas lieta kārtošana, es to nevaru, man tas pretīgi. Man vai iedodiet kaut ko jaunu izveidot vai kaut ko reformēt. Lūdzu, gads divi un uz redzēšanos un dariet tālāk, lai čaļi strādā. Tālāk. Biedeņš jau pašā karjeras sākumā teica, ka netaisās jums. Varbūt, jā, man viņa nebija tāds kontakts, kad es zināju, ko viņš teica vai neteica. Vai tu patrenēji savu mazdēlu? Nu, tagad Kristaps trenē, piedod. Es tam citieši drīz viņam kaut kāds fināls tur būs CSKA, tur lejš atbraukuši, tagad viņam tur viņa vecuma grupa ieši apstīšos, ko viņš tur patrenējis. Jo tēvs tagad ļoti nopietni ņemās un es esmu priecīgi to, ka beidzot varbūt arī uztrenēs kādu. Tā, cik liela iespēja, ka LV pirks KP apdrošināšana, kad vajadzēs, vai KP pats pirks? Nu, vat es jau par to jautājumu teicu. Es baigi gribētu, ka KP būtu tāds Latvijas galvenais menedžers, kurš kārto visu. Pats samaksā un visu sakārto un Latvijas izlasa aizbrauc. Nu, tad viņš būs varonis. Nu, grūti pateikt, kas viņam galvā, jā. Tā, ko mēs vēl tepā, tā, DeRozan uz Lakers pret kādu, vēl popu kādu piku. Laba. Nu, zin, DeRozans varētu noderēt, viņiem tāds, viņš aizsardzībā nespēlē, tur jau vajag tādais. Nu, katrā gadījumā DeRozans ir labāks nekā tur citu variantu. Ļoti labs, Lauričs ir ieteicis, es domāju, ka tur jau ir ģenerāla menedžera gudrāk pa manīm un tevīm un visiem pārējiem. Vai Lakeriem nesāks zaudējumu sēriju bez Lebrona? Iespējams, sāksies, jo
Lebrons tur ir sirds un dvēseli, bum, viņam notiek viss. Pārējie, nu, Rondo, jā, nu, tad viņam jāņem bum brokā. Gan viņš nav sliktākais variants, bet, nu, uzvaras būs mazāk, tas arī skaidrs, bet, nu, Rondo ar spēlē labi. Tā kā, tā, vai, tā, tavs viedoklis par Jahoviču uzlikto aizliegumu apmeklēt web spēles, Pēķkam, Neimanīti, kas tas tāds, es tādu nemaz nezinu, kas ir Neimanīts, ā, tas Ventspils kadrs, jā, kas tur, kaut kāds tur mēslis taisījā vefta, nezinu, aizliegumu, kādā sakarā, nezinu, uzrakstiet kaut ko vairāk, Kepka 96, es nezinu, kāds aizliegums, kur, kam es, man atdošana ir aizliegums, tā kā es nezinu. Lakers close three-win string, jā, tu, jā, viņam būs lielākais zaudējums skaits. Jā, tā kā, nu, ot šeit visi jautājumi, ļoti daudz strīmotājs, vairāk kā 160 cilvēki te bijuši bija. Paldies jums visiem, to, ka jūs esat aktīvi, tātad tā, uz beigām mēs varētu, a, Pēters Neimans tu uzrakstīs, ja? Es iedošu šonaktas prognozi, šonaktas prognoze būs tāda, ka Orlando, starp citu, es uzlikšu uz Orlando šonakt par Filu, jo Filu labi spēlē mājās, bet izbraukumā viņi nevienmēr, es nezinu, tur Embits nevar saņemties vai kā, bet Orlando ir pārsteigums. Fultz ir apakaļ, Markels Fultz man patīk, viņš ir iedevis baigāko tādu, kā var teikt, grūdiem komandai, un godīgi sakot, atkal Filadelfija vai kas tur varēs sūkāt, ja? Gan pa Pasečņik, gan pa Fultz, nesaprot. Cik reizes viņi var... Jā, te par Neiman kaut kas rakstīts. Te vēl ir uzrakstīts. Ja tev būtu KPI līgums, tu tērētu naudu. Kaut... Es nezinu, kā var vispār tādu naudu iztērēt. Skaidrs, kad es investētu. Es noteikti uzceltu haldes kaut kādas Latvijas. Kaut kādu poziņu, nu, tādu savējo... Nu, es atnācu no basketbola izlasēm. Man nebija nauda, bet es... Bet es izveidoju bez naudas visu to. Piesaistīju sponsors. Nu šeit vēl vieglāk. Teik tā kā Marčiļons uzbūvēja bāzi un taisa Latvijā basketbola sistēma. Taisa augšā kadrs. Skaidrs, ka viņi neusticās cilvēkiem, kas te strādā, jo viss te tikai runā, neviens nezin. Trakākā Latvijas sistēma ir, kad neviens nezin, kā sagatavot augsts klases sportistu. Mēs redzam, ko dara VF skola, mēs redzam, ko Ventspils, mēs redzam, ko vispār iedara. Neviens nedar to, ko vajadzētu darīt. Ja? Tad vispirms nevien, nu, kā var pateikt, nu, viņi grib to izdarīt, bet viņi nezin kā. Ja? Un tas ir tas. Un es domāju, tāpēc Kristaps arī nedod naudu un nedos, tāpēc, ka viņš nezin, kas tajā to naudu darbosies, kā tā nauda tiks tērēt un tā tālāk. Manuprāt, tas galvenais iemesls ir, bet es domāju, ka viņš pie tās domas pienāk. Liepājā, nu viņš tur ir laukums sacēls, vēl viņš visādas lietas tur palīdzēs. Uzskat, ka Filē jāmēģina aiztriedot Simonu, es gan nedomāju. Nu, Simons ir bailaps spēlētājs. Nu, viņš ir motors. Tā kā tādas lietas ir. Monika Salte teica, Kristaps Eksī teica, ka Ēd Harmons, nu, es viņam personīgi neesmu devis tādas. Kaut kur, ja viņš ir darījis to, tad viņš ir darījis kaut kur ārzemēs ar citu komandām. Šeit man nav nekāds sakars ar tādām lietām. Jā, tā kā, kurš no komandām savā laikā gribēja iekļūt, ja gribēja? Kurā no komandām savā laikā gribēja iekļūt, ja gribēja? Manā laikā tur vispār komandas nebija, kur iekļūt. Tagad jau ir kaut kāds izveidojušies. Nu, labi, noteikti es būtu palicis Spānijā. NBA tur mums, kā saka, tur NBA tur mēs bijām tādi piektās. Piektā. Nu, tagad iekļūt NBA un spēlēt 10 reizes vieglāk, varbūt pat 100 reizes nekā tad. Nu, kaut kādā Eiropas klubā, Spānija, Itālija, toreiz dominējušās valsts bija basketbolā, tur varēja spēlēt tādā veidā. Tā kā es nezinu, nav man mīļākā kluba, ne par to neesmu domājis. Neesmu no Latvijas nekur izbraucis visu šos gadus. Piedodiet man, lūdzu, vajadzēja jau braukt droši vien prom. Nezinu, to jums labāk zināt. Tā kā. Nu, ko, paldies par kārtojo. Fórum numur 7. Iziesim jau nākošu piekdienu arī tādu pašu fórum numur 8. Jau, un tad jau 12. janvārī mums būs Washington Wizards, Utah Jazz spēle laivā. Un tad mēs varēsim parunāt gan par Bertānu, gan par Pasečņu. Gribēšu kaut ko jaunu uzzināt. Tad arī padosim ziņas. Un būs arī kaut kādi mums īpašie viesi, kā vienmēr. Es domāju, ka jums ļoti patika, un man ļoti patika, Oļie Glatiševa, vispār stāsts par visu Eirolīgu un par viņu
Tā kā es domāju, ka Latvijas basketbols skatoties tikai iegūst no šādiem tiesnešiem, kuri ir tik kompetenti un gudri un zina, ko darīt un kā tālāk. Nosauc trīs treneris. Nu, es padomāšu. Nākošo reizi Marcinkievičs lūdzu uzdoties tagad. Man jāsagatavojas. Kas būs viesis? Noslēpums. Daudz jaunu viesu mums ir plānā. Jautājums, kurš tiks, kurš netiks. Arī tā. Tā mums būs vēl NHL. Ļoti interesants būs, ja būs Boston Bruins ar Pittsburghs pingvīniem. Es gribu hokeju arī sabiedrību. Tur ir ko stāstīt. Gan par Drīgs Dinamo, par spēlētājiem, gan par mūsu NHL puišiem un tā tālāk. Labi, liels paldies jums un tiksimies jau mēs drīz nākošu piekdienu. Tā kā paldies un laimīgi jaunogad! Žurka mums visiem palīdzēs!